Rekolekcijas kopā ar Liepājas Dominikāņu klostera māsu Diānu. Un tagad tas, kas man ir tas, ja jūs to pieņemsiet, to, kas tagad pateikšu, ja jūs to sapratīsiet, ja jūs to pieņemsiet un jūs to ievērīsiet savā dzīvē, būs brīnumu jūsu dzīve. To es varu jums apsolīt. Ticiet man, Abrahams nejautā, kāpēc, kādēļ viņam ir jāizej. Viņš uzdod citu jautājumu starp līnijām. Tu nav izteikts šis jautājums, bet ir. Kas viņam liek iziet? Kas? Nekādēļ, nekāpēc, ar kādam nolūkam. Ticībā ir liela atšķirība starp jautājumu kāpēc, kādēļ un jautājumu kas. Bet es uzreiz saku, ka mums ir tiesības uzdot visus jautājumus. Arī kāpēc, kādēļ tā notiek, kāpēc. Bet šie jautājumi ticībā vairojas bieži tā kā smiltis jūras krastā. Un tie jautājumi ir tādi brīvi, miltaini, smiltaini. Cilvēkam prāts nekad nedos uz tiem atbildi. Kāpēc? Nekad. Jo tad, kad tu saņemsi atbildi, kāpēc, tad uzreiz būs, bet kāpēc? Nu labi, es saņemu, jāsaprotu, bet padomāju divas minūtes. Bet kādēļ? Ar kādām nolūkām? Nav jēgas jautāt kāpēc. Tu vari jautāt. Ticībā cilvēciski bieži izskatās ļoti nelogiska. Un tāpēc tā cilvēciski ticībā nekad nevar atbalstīties uz šī jautājumā. Kādēļ? Kāpēc? Jo divā ceļi, mēs varam pateikt, pēdiņas nav logiski. Tāpēc nav logiski jautāt, kāpēc? Ir jājautā, kas? Kas man aicinā? Kas man lūdz? Kas tu darā? Kas tu pieļauj? Kas? Kaut arī Jēzus izkliedza šo jautājumu, kad bija piesis pie krustā. Ko viņš izkliedza? Tieši šo vārdu. Kāpēc tu esi mani atstājis? Dievam. Viņš izkliedza tieši pie krustā mūsu vārdā, šo jautājumu mūsu vārdā, kādēļ, izkliedza katru mūsu kāpēc. Kāpēc tu esi mani pametis? Kāpēc? Ja jūs gribat tiešām attīstīties, jūs gribat pārpilnību, tad būvējiet savu ticību tikai uz vienā jautājumā, uz kuru ceļa arī Abrahams. Kas? Ne kāpēc man ir jāizej, bet kas man liek iziet? Kas stāv aiz šī apsolījumā? Vienīgā motivācija ir Dievs. Tavas dzīves pārpilnības jēga ir Dievs. Ja Dievs man to saka, tad es eju. Neskatoties uz un tieši starp tiem visgrūtākiem eksistenciāliem jautājumiem. Kāpēc? Tā ir Dievs teicis. Protams, tos jautājumus nevajag izmest ārā, neeksistē. Tie sevi jāsadzird. Bet mums jāatceras, ka tie nekad mums nedot atbildi, pēdējo un iedzīgo atbildi. Bet kāpēc? Nu labi, Dievs tā jautā. Dievs ir bērns saviem vecākiem. Bet kāpēc? Nu, bet kāpēc? Nu labi, bet, nu, ne tikai bērni, bet arī, ja nezinu, ka jūs, nezinu, kad uz ielās pajautas, man, nu, es vairāk esmu redzamāk, nu, esmu laikam ticīgs cilvēks. Nu, bet kāpēc tu tam tici? Bet es atbildēšu, bet kāpēc? Un tas, nu, nemītīgi, nu, 3 stundas mēs varam 5 stundas runāt, un, nu, viņš nesapratīs. Jo ne šis īstais jautājums. Īstenībā nevis Dievs nav logisks, bet mūsu sekošana viņam nemītīgi mūs noliek noslēpuma priekšā. Noslēpuma, kuru mēs nesaprotam un nekad nesapratīsim. Tagad, ja es sekoju tam, kurš ir noslēpums, tad man ir jāpieņem, ka es nesapratīšu tā līdz galam, ko viņš no mani izvēlē, ko viņš mani grib, nu, viņš līdz galam nesapratīšu. Man tas ir jāpieņem, jāsaprot un jāpieņem, ja es gribu viņam sekot. Un tā ir ticība. Tas nav zināšanas. Ko tu gribi zināt?
2 plus 2 ir 4, bet varbūt 5. Tā nav, tur nevajadzīga ticība. Saskaisīsim cilvēkus, tā ir zināšana. A ticība tas ir tāds sekot, es nesaprotu līdz galam, es pieņemu, Dievs ir noslēpums, un es sekoju viņam. Tā ir ticība. Skatīsimies tagad uz Mariju, kurā pirms pateica jā Dievam, jautāja, kā, kāda veida, kā tas notiks? Un Marija jautā cilvēciski, jo viņa ir cilvēks. Un tāpēc nevar atbalstīties uz savā cilvēciskās saprašanās. Un īstenībā viņa, tad kad viņa eņģelis paskaidroja, tāpēc šķiet, ka viņa pēc tās atbildes vēl ir mazāk saprata nekā pirms jautājumā. Nu, īstenībā tā bija. Nu, viņa gribēja zināt, bet, nu, šis tas otrais noslēpums ir daudz nesaprotamākas, daudz sarežģītākais, daudz nelogiskākais, nes tas pirmais. Tāpēc labāk. Viņa iegāja vēl dziļāk, vēl vairāk, tieši noslēpumā. Marija varēja tā pateikt tikai tad, kad pieķeras vārdam. Kādam? Dievam nekas nav neiespējams. Dieva plāni pārsniec Abrahama plānus un arī mūsu plānus. Abrahams dodas ceļā, lai apmestos zeme, kurā viņa nav un arī nekad nebūs viņa zemē. Materiāli, fiziski viņš nekad nesaņēma zemi. Jūs izlasījāt to šajā tekstā? Sadzirdējāt? Tā kā Mozus, viņš neiegāja tajā zemē. Dievs teica, taviem pēcnācējiem es došu šo zemi. Šajā vietā mēs varam atbildēt uz jautājumu, kas ir ticība. Abrahams izejot vienmēr būs svešinieks. Viņš izgāja no savas zemes un vienmēr viņš būs svešinieks. Pat tad, kad jau vairākus gadus dzīvos jaunajā zemē, arī tad viņš būs svešinieks. Kad saņems pilsonību, par ko ir runā? Abrahams pieņēma dzīvi no Dieva, kas katru dienu paliks par apsolījumu, kuru nevar sev piesavināties, kā savu īpašumu, kā savu zemi. Jo tā zeme bija Dieva apsolījums. Tad, kad mēs sākam piesavināties Dieva apsolījumus, tad sākam tos izšķerdēt. Kāpēc Mozus neiegāja apsolītajā zemē? Kāpēc? Ziniet, ko ticiet man, vienmēr, kad es lasu par to fragmentu, par Mozu, kuram Dievs apsolīja, ieiet apsolītajā zemē, atgriezties savā zemē, un viņš skatīja, man tagad gribas raudāt, tiešām, viņš no kalnā skatījās uz šo zemi, un Dievs saka, skaties, tā ir tā zeme, bet tur tu neieiesi, viņš tikai redzēja to zemi, un Abrahams tāpat, kāpēc? Es domāju, cik ļoti Dievs viņus mīlēja, Abrahamu un Mozu, ka viņš, mēs varam pati uzdrošinājās tā viņu parbaudīt, bet no, parādīt, bet ne, no,
neievadīti šajā zemē. Un tā ir viena lieta, otra lieta, cik ļoti viņi mīlēja Dievu un uzticēja viņam. Kāpēc? Lai nemītīgi atgādinātu saviem pēcnācējiem, ka cilvēks nevar paņemt sev kā savu īpašumu to zemi, kurā tika viņam apsolīta, kurā viņam tika dotā. Tāpēc. Un tas ir piepildās šie vārdi, kuram tik dots, tiem vairāk dot, vairāk prasīt. Un lūk, Abrahams kļuva par imigrantu, svešinieku, visa savā dzīves garumā. Un vienmēr tāds paliks. Bet tagad atkal šeit runā par valodu. Mēs nesaprotam, negaršojam valodas to nozīmi. Bībelē dažādos veidos apzīmē svešiniekus, bet Abrahama vēsture ir svešinieka vēsture, kuru ebreji apzīmē ar vārdu ger. Abrahams ir ger, svešinieks, bet ger. Un tā ir ļoti svarīga lieta. Ger, tas ir svešinieks, kurš atšķiras no cita svešinieka, no vienkārša svešinieka, kurš atbrauca svešā zeme, no kā turists, vai paliek tajā, lai strādātu. Un tā tālāk. Tas otrais svešinieks vienmēr var atgriezties savā zemē. Viņam ir savas saknes un garantijas. Bet tam otram svešiniekam, ger, Abrahamam, kuram vairs nekad nebūs zemes, savas zemes, viņam nav kur atgriezties. Viņš nevar sev piesavināties dzīvi, tas ir zemi. Viņš nevar. Kāpēc? Jo tā zeme vienmēr būs Dieva zeme. Tādēļ Abrahams ir tā cilvēka simbols, kuram par jaunu apsolīto zemi kļūs Dievs. Un gan Mozum, gan Abrahamam tā apsolīta zeme, uz kuru Dievs vadīja, ir pats Dievs. Tā ir tā tuvība, kuru mums jāapskauž un jāgrigojas, varbūt ar mums tā arī pat būs. Tāpēc citā zeme viņam nebija vajadzīga. Dievs viņa bija tas absolūtā zeme, pa kuru viņi staigā. Ja? Dievs, Abrahams, es pareizu, riskē visu. Viņš liek vienā svaru kausā visu, kas viņam ir. Iedomājamies. Viņš izvēlējas cilvēka statusu, kuram nav nekādas tiesības. Viņš ir garš. Un Dieva aicinājums viņu liek ekstremālā nedrošībā. Tā cilvēciski. Vienīgā drošība viņam ir Dievs. Vai mēs pamanījām arī to, ka Dievs nepaprasīja no Abrahama kādu zemes daļiņu? Tas ir visu. Daļiņu kaut kā. Viņš grib, viņš vēlas, lai viņš viņam atdodu visu, lai Abrahams piedzīvotu un saprastu, ka viss viņa dzīve ir pats Dievs. Dievs viņam ir viss. Sāksim no galā. Ja tu gribi, lai Dievs būtu tev viss, tad tev viss ir jādod Dievam. Mēs varam pateikt, tas ir tāds sirds apmaiņa. Un tālāk. Un Abrahams tika tā norādīta zemē. Un tu sasniedzi to zemi. Viņš tur jau tuvu Kanānam. Sākas piepildīties apsolījums. Viņš jau jūta to smaržu. Tā kā mēs jūtam kafiju pusdienās. O, tuvojies. Kafijas pārtraukumā apsolījums tuvojas. Pusdienās, jā. Jau tuvojas. Bet Dievs rada viņam to zemi un saka, taviem pēcnācējiem dodu šo zemi. Taviem pēcnācējiem. Kā viņš viņu mīlēja? Vispār neaptverami. Kā viņš viņu mīlēja, Abrahamu?
Abrahams izeja šajā zemē kā tāds, kurš nemitīgi no Dieva saņem to zemi. Tā kā dzīvi, kuru nemitīgi saņemam no viņa, lai tu varētu katru dienu justies apdāvināta. Tāpēc tev nav kā īpašums. Jo Dievs tik grib apdāvināt. Un grib, lai tu justos, ka tu esi apdāvināta, ne ka tu esi īpašniece. Lai tu dzīvotu Dieva rokas, nevis savas rokas. Savas rokas darbos, viņš tevi nesīs. Kad nomirs Abrahama sieva, Abrahams gribot viņu abadīt tajā zemē, izpirka šo zemi. Bet zeme, kuru viņš nopirks un kura abadīs savu sievu, būs tikai viņas un viņa, pēc tam viņa arī kaps. Iedomājamies, viss no tā apsolījuma viņam palika kaps. Mahpēlas ala, bet. Tā ala, šis kaps, pirmā zeme ar Sāras kapu, paradoksāli, atkal pēc Dieva grības un lēmumā kļūs par apsolījuma piepildīšanā zemi. Ko tas nozīmē? Bet ne Abrahama dzīves laikā, pēc viņa nāves. Tajā kapā dosies Abrahams, viņa dēls Īzāks, Īzāka dēls Jēkabs, un šis, tieši šis gabals, šis kaps, kas liekas nāves zīme un simbols, attīstīsies, izplatīsies un kļūs jaunas tautas zemē. No kapa, no mazā gabaļa, tu sāk dzīvot jaunā tauta. Nē. Nē. Tādā brīdī. Es jau raudēju un viņu pat pusdienu materiālu lietu. Nē. Man labi, tu beigsim. Abrahams mirst ar dzīvības apsolījumu, bet viņā nemirst dzīvības apsolījums. Tāpēc viņš mirst laimīgs un sāc savu dienu. Tas ir svarīga lieta. 25. nodaļā. Tā mēs lasām par viņa nāvi. 25. nodaļā, 7. un 8. pants. Šī ir Abrahama dzīves gadu dienas, ko viņš dzīvoja 175 gadi. Un Abrahams sataisies un nomira krietnā vecumā, vecs un sāc savu dienu un tika piepulcināts saviem priekštesiem. Kad skatāmies uz Abrahama vēsturi, kad klausāmies, ieklausāmies šos vārdos, var sirdī parādīties tāds jautājums, vai ticība Dievam, kurš dod dzīvības apsolījumu un liek tik ilgi gaidīt, lai piepildītos, vai tādā uzticība Dievam patiešām ir svētība, vai ir vērts riskēt tik ļoti, tas trīs nāves, trīs iziešanas, bet varbūt daudz cilvēku acis, tas ir lasts. Ko jūt tava sirds? Ko jūt mana sirds? Kad domāju par šo vēsturi līdz šim, ka pēc tam nedomāju par to tālāk, kas būs tālāk. Ieklausies savā sirdī, kurā skan šie vārdi. Vai ir vērts? Viņš nesasniega zemi. Vai ir vērts? Gus lai tēvam un dēlam un svētājiem garam. Tas man iesākumē ir reiz, tāpēc tu Rekolekcijas kopā ar Liepājas Dominikāņu klostera māsu Diānu.